Autovadītājs, kuģa kapteinis, uzņēmējs, baņķieris. Visai vīrišķīgās profesijas, kurās tagad strādā sievietes, jau vairs nav retums. Bet ir viena profesija, kuras nosaukumam sieviešu dzimtes vārda, tā arī nav. Un tas ir karavīrs. Bet tas nenozīmē, ka armijā nedienētu arī sievietes. Tā Lūksnes kaimnieku skolā dien 53 sievietes, un daudz no viņām ir pieredzējuši arī karadarbību, bijuši misijās Kosovā, Irākā un Afganistānā. Tas ir karavīra glābēja komplekts, tas ir tas, ar ko ir aprīkoti mūsu karavīri. Tad, kad viņi dodas misijās, ar visu to viņi arī māk strādāt. Protams, visvairāk jau sieviešu armijā dien medicīnas jomā. Alūksnes kaimnieku skolā mediķu uzdevums ir arī apmācīt karavīrus, kā sniegt pirmo palīdzību un sagatavot arī misijām karstajos punktos. Tā ir cilvēkā ķermeņa figūra normālā svarā, 60 kg cilvēka svarā, ko mēs varam izmantot, teiksim, vai pārvietošanas kaut kādām nodarbībām, vai tur, kur nu citur vajag. Varam liņš ņaugus uz viņam, varam šo to darīt. Tas karavīrs tiek sagatavots visos iespējamajos veidos, lai viņš būtu spējīgs tur izdzīvot, lai viņš būtu spējīgs tur dienēt. Tā kā, protams, viņš tiek iepazīstināts. Gan mēs ar viņu nacionālajām īpatnībām, jā, gan arī ar vidi, ar vides apstākļiem, arī jā, sastopamajiem mošķiem. Jā. Kainieku skolā tiekamies ar četrām te dienošajām sievietēm. Visas viņas bijuši arī misijās karstajos punktos. Tā Elita Bašķer bija Afganistānā, lai apmācītu turienas armijas mediķus. Viņa nenoliedz, ka tīri cilvēciski jau bija arī uztraukums par apkārt notiekošo. To, kad notiek karadarbība, to katru vakaru mums bija mītiņi, mēs zinājām, kas notiek un arī dzirdējām, kas notiek. Tur vairāk notiek tādi dažādi, tie saucamie tā kā terora akti, ja visādas tirgus laukumos spridzināšanas kaut kādi mītiņi vai pasākumi, tur ir jāuztraucās, ka tur kaut kas var būt vai uz ielām, vai, piemēram, jaunos ceļus tur būvē, un tad ir, kam tas nepatīk, ka tur kaut kas jauns vai skolas būvē, vai hospitāļus, un ir, kas atkal grib to traucēt visu. Nedaudz bija baile. Bāze varbūt nebija tik baile, jā, bet ja bija izbraukumi, tad bija baile. Savukārt Liesma Pudula bijusi pat divās misijās Kosovā un Afganistānā. Mēs strādājām kopā ar atmīnētājiem tajā brīdī, kad viņi veica šīs šo savu darbu, mēs vienkārši braucām viņiem līdzi. Un līdz ar to man pārsvarā jau man tomēr vairāk vai mazāk, jā, tie izbraukumi, protams, pa laukiem ar atmīnētājiem tas bija, bet lielākoties jau tomēr tas darbs tā kā pagāja dežūra režīmā un pārsvarā tomēr uz vietas lidos tā kā, nu es nevarētu teikt, ka tu, nu, jā, nu Dievs latviešus mīl, jā, un līdz ar to arī tas izbraukumos arī pārsvarā bija tā, ka vai nu viss jau ir noticis, jā, vai nu viss notika tā, ka mēs jau aizbraucām. Bet gan Ailit, gan viņas kolēģis Jūlija, Irīna un arī Liesma uzsver, ka galvenais jau ir iegūtā pieredze, ko var tālāk nodot jaunajiem karavīriem. Ceļš līdz armijai viņām ir bijis dažāds, vai nu pēc medicīnas studijām bija iespēja te strādāt, vai kā Jūlijai apzināt bijusi vēlme dienēt armijā. Ir tāds, nu, lepnums pa to, ka, piemēram, iet meitene formastērpa, jā, un uz viņu tā visi noskatas, un tie paši bērni un pieauguši skatas tā ar lepnumu, un tad, nu, tāds ir tomēr kaut kur iekšat. Man cilvēki visu laiku patika forma, gan militāra forma, gan tādā forma. Nu, un es gribēju sevi pārbaudīt. Nu, jau 10 gadi armijā esmu. Nav jādomā katru dienu, kas jāvelk mugurā, jo ir formas tērps. Tad sociālās garantijas, protams, visas ir labs atalgojums. Bet par mīnusiem dienot armijā atbildes ir luši sievišķīgas. Kā jau sievietei, bieži mēs sakam tos mīnusus, mēs visu laiku staigājam formās. Ja mums tā pucēšanās lietas un viss paliek otrā plānā. Tad ir sava, nu jā, ir savi reglamenti, sava kārtība jāievēro. Ir jāuztur sevi fiziskā formā un tas nemaz nav slikti. Nu, mīnusi varbūt tas, ka sieviete armija karavīrs, viņa ir 24 stundas karavīrs, ja, un var būt gan trauksme, gan izsaukt. Vienalga kāda laika, ja. Bet armija paliek armija un atlaides tādēļ, ka es sievieti jau nav. Jā, ir vieglāk fiziskās slodzes normatīvi, bet citā ziņā es tāds pats karavīrs. Fiziskie normatīvi ir nedaudz vieglāk, ja atšķirās no vīriešu normatīviem, jā, bet fakts, jebkurā gadījumā pastāv tas, ka viņi ir jāizpilda, vīriešiem savi, sievietēm savi, bet normatīvi tas ir viens. Ja dodamies mēs mežā ar pilnu ekipējumu, ar ieroci, ar munīciju, tad tur atkal neviens neskatās, ja? Visiem ir vienāds svars mugursomās, visiem ir ieroči vienādi, ja? Un visiem ir munīcija līdz. Ja? Ja mēs ejam maršru un pārvietojamies mežā, tad sieviete ir jābūt gatava, nest visu to līdz arī. Un kolēģi vīriešu vērtējumā sieviete armijā vispirms jau nozīmē būt disciplinētākiem. Viens, kas runa savu kontrolē, obligāti sāk pieskatīt, ja? Otrs paliek džentelmeniskāki tādi, jā, uzreiz jau vispalīdzīgāki ir, jā. Un ja runājam vispār par kaut kādiem amatiem, tā, nu,
teiksim, tādā lietvedībā personāla daļā un tajā pat medicīnā, ja, nu tiešām ir vairāk sieviešu nekā vīriešu. Ja. Vīrietim ir grūti kaut kādu tur ķimerēties ar sīkumiem, ņemties papīrus, rakstīt pavēles, rakstīt. Nu, tas ir smags darbs priekš vīriešu. Ja. Sievietēm tas patīk, padodās un viņas ir gatavas tā strādāt. Ja. Tā ka, nu, īstenībā es pat saku, brīžiem liekas, ka sievietes ir nepieciešamas arī armijā. Ja. Tātad šobrīd tā jau ir realitāte, ka sievietes ir līdztiesīgas arī šajā tik vīrišķīgajā jomā kā armija. Un kā stāst Aluksnes kājnieku skolā, kur apmāca jaunos karavīrus, ik gadu katrā kursā ir arī 2 līdz 5 meitenes.